Jā, labdien, labdien visiem. Paldies, Jāna, par priekšā stādīšanu. Man šodienas uzdevums ir vairāk pastāstīt par vidas aizsardzību autoservisa kontekstā kopumā. Pēc tam jau nākamajās prezentācijās kolēģi tad jau detalizētāk stāstīs par dažādiem pasākumiem, ko jūs varat veikt autoservisos, lai mazināt šīs ietekmes vidē, lai jums būtu precīzāka atbilstība normatīvajiem regulējumiem un tam līdzīgi. Jā, par vides piesārņojumu mēs varam uz vides piesārņojumu skatīties kā uz tādu tehnoloģisko procesu. Ja? Un autoservis noteikti ir šāds process, kur notiek kaut kādas darbības ar ķīmiskajām vielām, ar produktiem, tehniskās darbības, kura rezultātā mums rodas notekūdeņi, atkritumi, kaut kādas ķīmisko vielu izmantošanas rezultātā var rasties arī emisijas gaisā, augsnē, ūdeņos. Un visas šīs vielas un atkritumi, kas rodas mūsu darbības rezultātā, varbūt var radīt arī būtisku ietekmi uz vidi. Jā, un tāpēc mēs runājam par vidas aizsardzību, par vidas piesārņojumu, kas tieši rodas no šādiem tehnoloģiskajiem procesiem. Šīs ietekmes uz vidi var izpausties arī uz cilvēku veselību, uz cilvēku labklājību, drošību, kā arī uz citiem dzīvajiem organismiem, uz augiem, dzīvniekiem, uz ekosistēmām kopumā, arī uz ainavu. Piemēram, ja mums ir upes malā vai meža malā vai aiz mājas žogi izmests auto riepas, tas bez ķīmiskā piesārņojuma, ko tas rāda, var radīt arī tīri tādu vizuālo piesārņojumu, ja, kas var būt nepatīkams. Vides piesārņojums var samazināt arī dabas resursu vērtību un apdraudēt, ierobežot kaut kādā veidā šo dabas resursu izmantošanu. Kā piemēram, šeit varētu minēt gadījumus, kad mums ir, piemēram, kaut kāds naftas produktu izstrādātās motorēļas, piemēram, noplūde, kas nonāk augsnē vai ūdeņos, vai arī vispirms augsnē, un pēc tam tiek nosklot tālāk gruntsūdeņos. Tādā veidā piesārņojot šo augsni un gruntsūdeņus, ko tālāk nevar izmantot, piemēram, lauksaimnieciskai darbībai vai kā dzeramo ūdeni gadījumā. Ja. Tādā veidā samazinot šo resursu izmantošanas iespējas kaut kādās citās jomās. Tās trīs galvenās piesārņojuma draudu elementi, ja, kas attiecās uz cilvēku veselību, uz dabas vidi, ja, un uz dabas resursiem kā tādiem. Nākamo slaidu, lūdzu. Šis piesārņojums var izpausties visdažādākajās jomās. Ja? Un gaisa piesārņojums ir droši vien tas, par ko mēs visvairāk esam dzirdējuši un visvairāk arī esam saskārušies tādā ikdienā. Liela daļa no gaisa piesārņojuma rodas tieši sadegšanas procesos, jo sadegot vielām mums rodas sēra oksīds, lāpekļa oksīda, oglekļa oksīda. Ja? Tās ir vielas, kas veicina gaisa piesārņojumu, kas ietekmē mūsu veselību, kas var atstāt tieši varbūt arī ilgstošā laikā ietekmi uz cilvēku veselību. Ja. Un šīs vielas ir tik sīkas, ka viņas var nonākt mūsu elpceļos, mūsu plaušās un tādējādi radīt būtisks veselības apdraudējumus. Šie sīkputekļi arī tiek vainoti, ir vainojami pie tā, ka mums samazinās mūža ilgums gaisa piesārņojuma dēļ. Arī troksni var pieskaitīt pie tādiem papildus piesārņojuma avotiem, šis akustiskais piesārņojums, ja, kas ir sevišķi ir aktuāls vakara stundās vai pa nakti, ja, kad ir fona skaņas ir mazākas un viņš ir troksnis ir papildus redzams. Arī šāds troksnis var rasties, protams, autoservisu darbības rezultātā. Nākamo slaidu, lūdzu. Bez gaisa piesārņojuma mēs varam runāt arī par virszemes un pazemes ūdeņu piesārņojumu, kā arī paaugstins piesārņojumu. Es jau minēju dažus piemērus. Ir motorēļa noplūdes, ja, kas var būt. Bez tam ūdeņus var piesārņot arī, piemēram, fosfātu.
kas ne tikai rodas lauksaimniecības darbības rezultātā, bet varbūt arī no dažādiem mazgāšanas, tīrīšanas līdzekļiem. Un ja mēs izmantojam šādus līdzekļus un neizmantojam funkcionālas attīrīšanas, notekūdeņa attīrīšanas iekārtas, ja, tad šie fosfāti tālāk nonāk augsnē ar ūdeni, tie tiek ar lietus ūdeni, tie tiek nosklot tālāk kaut kādās upītēs vai grāvjos. Ja. Un var radīt papildus pārāk lielu barības vielu daudzumu šajos ūdens krātuvēs, tādējādi veicinot tā saucamo eutrofikācijas procesu, ko tā ikdienā mēs varbūt pazīstam ar to, ka siltās vasaras dienās ik pa brīdim tiek paziņots, ka nedrīkst peldēties Rīgas jūrmalā vai kādā ezerā, jo ir pārāk daudz savairojušās toksiskās aļas, kurām patīk šīs barības vielas, un tad siltumā viņas ātri vairojas. Tā kā to arī mēs tieši uz savā ikdienā varam izjust arī tās sakas, kas rodas. Bet, protams, bez šādām ietekmēm šiem ķīmiskajām vielām varbūt arī tā tieši ietekme uz dzīvajiem organismiem, kas atrodas ūdeņos un arī uz augsnes kvalitāti, uz jau minēto resursu kvalitāti, cik kvalitatīvi ir. Un ļoti, ļoti bieži šīs, nu, ir sevišķi no naftas produktiem, šīs attīrīšanas pasākumi, ja šie produkti ir nonākuši atklātā vidē, plašā teritorijā, ir sarežģīti un ļoti dārgi. Ja, tā kā arī no izmaksas ziņā tas nu, radītais piesārņojums var būt varbūt sarežģīts un dārgs. Nākamo slaidu, lūdzu. Bez, droši vien, ķīmiskās vielas ir tās, kas, kur izmantošana autoservisos nav nekas svešs. Ja, mums ikdienā autoservisa darbībā vajag izmantot dažādas ķīmiskās vielas bez jau minētajiem dažādiem piesārņojuma avotiem, kas rodas sadegšanas procesos. Mums ir arī citas lietas, ko mēs izmantojam. Un šeit es esmu mēģinājis uzskaitīt nu, tādas plašāk lietotās, varbūt autoservisos plašāk lietotās ķīmiskās vielas, kurām būtu jāpievērš īpašu uzmanību. Autokrāsa, dažādi šķīdinātāji, es jau minēju par gaistošajiem organiskajiem savienojumiem, piemēram, kas rodas no autokrāsām, no šķīdinātājiem, ja, kas var radīt uzreiz tieši ietekmi cilvēkiem, kas atrodas to tiešā tūmā. Viņi varbūt arī šīs vielas, varbūt arī nu, mūsu degunam, nepamanāms, ja, bet tas var radīt arī ilgstošas veselības traucējumus. Arī jau minētās oglekļa, sēras, lāpekļa oksīdi, ja, kas rodas šajos sadegšanas procesos, tos es jau aprakstīju un stāstīju, un iekšzemes dzinējs ir spilgts piemērs, kādā veidā šādas vielas rodās ja, sadegšanas procesos, tieši nu, degvielas sadegšanas brīdī. Arī metināšanas laikā ir sevišķi, ja tiek metinātas kaut kādas detaļas, kas vēl satur, piemēram, krāsas, rodas dažādi šie aerosoli, kas ir īpaši bīstami ar to, ka bez šiem sadegšanas procesiem, kas ir varbūt klāt, ir arī metāla daļiņas, kā arī dažādi šīs sadegušās krāsu daļiņas ja, un laku daļiņas. Un tas var tiešā veidā ietekmēt šo cilvēku labsajūtu, arī veselību ilgtermiņā, ja tiek strādā ar šādām lietām. Arī dažādas eļļas un to savienojumi, ir sevišķi izlietotās motoreļas, var tikt uzskatītas par bīstamām ķīmiskām vielām, jo nu, bez tā, ka tie ir naftas produkti, ja, izstrādātajās motoreļās klāt ir arī dažādi šīs sīkās metāla daļiņas, kas ir radušās dzinēja darbības rezultātā, kā arī dažādas sadegšanas procesā radušās ķīmiskās vielas, kas arī rodas iekšdēļas dzinējā pašā par sevi. Arī automašīnas apkopes šķīdumi un dažādi līdzīgi produkti, kas tiek izmantoti dzesēšanai, logu mazgāšanas šķīdumi, aizsarga vaski un dažādas citas lietas. Ja, nu, mums ir īpaši viņas jāapsaimnieko, un ja mums viņas nav vajadzīgas, tad viņas vienkārši nevar izliet ārā kanalizācijā vai izmest sadzīves atkritumos. Ja. Arī dažādas šķīdinātāji un mazgāšanas šķīdumi.
Vēl es gribētu īpaši pieminēt arī augstuma aģentus. Jā, mūsdienās nu, gandrīz visas automašīnas ir aprīkotas ar kondicionēšanas sistēmām. Jā, līdz ar to tiek izmantot kaut kāda augstuma aģenta, kas palīdz šo atdzesēšanas procesu nodrošināt. Un, nu, lielākā daļa no šīm vielām ir ļoti augstu ietekmi uz klimatu pārmaiņām, jā, ar šo klimatu pārmaiņu potenciālu ļoti augstu, kā arī var, piemēram, veicināt ozona slāņu noplicināšanos. Jā. Tā kā arī šos augstuma aģentus vajag īpaši apsainīkot un skatīties, kādā veidā mēs viņus izmantojam vai mēs viņus atpazīstam. Šeit labajā pusē es esmu pielicis attēlu, kur ir parādīts produktu bīstamības klases šiem marķējiem. Tas ir Eiropā, visā Eiropā vienots izstrādāts standarts, kas norāda uz šo ķīmisko vielu, uguns bīstamību, sprādzienu bīstamību attiecībā uz ietekmi uz vīdu, uz cilvēku veselību, kancerogenitāti un tam līdzīgi. Tā kā jūs nu, produkti, kas satur šādas vielas, kurām ir šādas īpašības, ja, ir jābūt attiecīgi marķētiem. Un, nu, kolēģi arī tālāk pastāstīs, kādā veidā tad šādas vielas, kas ir apzīmētas šādiem bīstamības marķējumiem, ir tālāk jāapsaimnieko. Nākamo slaidu lūdzu. Atkritumi ir vēl viena joma, kas rāda gan būtiskas ietekmes vidē, gan ir noteikti tādas, nu, kaut kas tāds, kas rodas mūsu ikdienā, un arī autoservis nav izņēmums, ja arī tur mums rodas dažādi atkritumi, un šeit es atkal esmu uzskaitījis dažus no šiem piemēriem. Eļļas, ja vairākas reizes pieminēja, cevišķi izstrādātās motoreļas, ja. Tie ir noteikti viena atkrituma grupa. Akumulātori, ja, kas satur gan smagos metālus, gan skābes. Ja. Par laimi akumulatoriem ir izveidojies tāds savs tirgus, ja, viņiem ir tirgus vērtība līdz ar to. Ir uzņēmumi, kas ir ieinteresēti viņus uzpirkt, un akumulatori atšķirībā, piemēram, no autoriepām nebūs tie, kas mētāsies kaut kur brīvā dabā, jā, un būs kaut kur izmest. Bet arī pašā autoservisā, protams, ja mēs viņus uzkrājam, mēs viņus kaut kādā veidā glabājam, tad ir jāskatās, kādā veidā tas notiek, lai nebūtu noplūdes, lai nerasto šis bīstamības kaut kādu faktoru. Elektronika arī ir kaut kas tāds, kas, nu, kas ir plašs, tiek izmantots arī autobūvniecībā, jā, mūsu līdzīgi kā ar kondicionēšu sistēmām. Mūsdienu auto ir aprīkots ar dažādām elektroierīcēm un mikroshēmas ir neatņemama automašīnas sastāvdaļa. Ja. Te dažas, es minēju dažas piemēras, ja, kas nu, tālāk kolēģi arī no vidusvalsts dienas stāstīs varbūt par tādiem kaut kādiem biežākajiem pārkāpumiem, ja, bet šeit tieši no tāda vidas ietekmes skatu punkta sadegšanas. Jau vairākas reizes runāju par sadegšanas procesiem, par dažādām ķīmiskajām vielām, kas rodas sadegšanas procesos. Līdz ar to mums nevajadzētu, nu, īpaši vajadzētu uzmanīties, lai nerastos ugunsgrēka riski, kā arī pašiem nevajadzētu dedzināt dažādas, nu, dažādas atkritumus. Ja. Gan auto nolietotās, izstrādātās autoeļas, gan riepas, gan varbūt arī citus kaut kādas plasmas detaļas, ja, jo sadegšanas procesā mums gaisā nonāk ļoti plašs dažādu ķīmisko vielu kokteils, ja, bez jau šiem minētajiem slāpekļa sēra, ogļekļa oksīdiem, ja, zemās temperatūrās, nepiemērotos apstākļos sadegot rodas arī dioksīni, ja, kas ir īpaši bīstams toksisks vielas un kas ļoti būtiski var ietekmēt cilvēku veselību. Tāpat arī autoriepās, jā, mums ir dažādas šo ķīmisko vielu savienojumi, jā, kurus nav, nu, nav paredzēti dedzināt, vienkārši, piemēram, sadzīves krāsnīs, vai nu, tur ir jāizņem tad arī attiecīgi atļaujas, ja nu, Latvijā, man liekas, tikai Brocēnos esošai cementa rūpnīcai ir atļauja dedzināt autoriepas. Tā kā tā noteikti ir joma, ko kurai īpaši jāpievērš uzmanību, lai gan nerastos šie ugunsgrēka riski, gan arī, lai mēs paši nu, nepareizi nesadedzinātu kaut kādas produktus, atkritumus, jā, kurus tam nav paredzēts darīt. Riepu naftas produktu neatbilstoši glabošana arī var radīt ietekmes uz vidi, tāpēc arī ir paredzēts, ka
ka šie produkti ir jāglabā uz cietas virsmas, jā, kaut kādās noplūžu gadījumos mums būtu iespējams viņus savākt, jā, lai viņi nenonāktu augsnē. Arī tāpat no šīm autoriepām, no polimēriem, no polimērs ir tikai vai gumija automašīnas riepās, tikai neliela daļa no tās masas kopējās. Jā. Tur tiek pievienots klāt arī dažādi mīkstinātāji, elastizeri un citas lietas, kas nodrošina šīs autoriepas funkcionalitāti. Bieži vien šīs vielas pamazām izdalās vai noplūst no šīm autoriepām un tālāk var nonākt vidē. Pašlaik, nu, pēdējos 5 gadus arvien vairāk un vairāk tiek runāts arī par mikroplasmasas piesārņojumu, jā, un autoriepas nav izņēmums, jā, sadaloties šī gumijai un polimēriem veidojas neliels, pavisam sīks polimēra daļiņas, jā, kas tālāk nonāk apkārtējā vidē, un pašlaik jau pētījumi rāda, kad arī tepat Latvijā dzīvojušiem cilvēkiem, jā, pārbaudot dzeramo ūdeni, mēs varam atrast šīs mikroplasmas daļiņas arī ūdenī. Ja? Tā kā tur ir īpaša uzmanība jāpievērš, kādā veidā mēs apsaimniekojam šos produktus. Un, protams, ir arī daudz produktu, kas ir ugunsbīstami, savādāk bīstami, kuriem tad nu, ir jānodrošina to, lai viņi tiek attiecīgi glabāti, lai viņi nebūtu šīs uguns nedrošības. Ja? Tas ne tikai no vidas aizsardzības viedokļa, tas arī no jūsu pašu un no uzņēmuma skatu punktu noteikti būtu kaut kas tāds, kam būtu jāpievērš īpaša uzmanība. Nākamo slaidu, lūdzu. Par noslēgumā es gribēju varbūt parādīt dažus piemērus ar produktiem, tie paši sīkputekļi, sīkās daļiņas, slāpekļu oksīdi, ja, sēra oksīdi, šīs sadegšanas rezultātā radušās dažādas vielas un kādā veidā tad rodas šīs ietekmes uz veselību. Ja? Šīs ietekmes mēs varam skatīties gan īstermiņā, gan ilgtermiņā, ja? Jo bieži vien varbūt saindēšanās ķīmiskajām vielām šis radītais piesārņojums var uzreiz radīt kaut kādas ietekmes uz veselību, kaut kādas izpausmes mūsu organismos. Ja? Gan plaušceļu iekaisumi, gan elpceļu kaut kādas problēmas, plaušu funkcionalitātes traucējumi, ja, kas ir kaut kādiem, piemēram, astmātiskiem slimniekiem un tam līdzīgi, vai acis, ļoti tādas iekaisumi, ja, ka arī daudz no šīm izpausmēm var tikt akumulēties vai parādīties arī ilgtermiņā. Un tās varbūt bieži vien ir arī tāds šķēršlis, lai mēs kaut kādā veidā reaģētu uz kaut kādu ķīmisko piesārņojumu, mums liekas, nekas jau nav. Un varbūt tās izpausmes mēs neredzam, bet tikai ilgākā laika periodā mēs izjūtam kaut kādu šīs ietekmes uz vidi. Un arī tās, protams, ir saistītas ar šo elpceļu iekaisumiem, plaušu funkcionalitātes problēmām. Gala rezultātā tas var izpausties arī ar dažādiem vēža attīstību, jā, kancerogenitāti un mūža ilgumu samazināšanos. Vai, nu, sliktākā gadījumā nāvi. Ja. Tā. Parasti tieši sasaistīt gan vēža attīstību, gan nāvi ar kaut kādiem gaisa piesārņojuma avotiem ir grūti, jo tad tās rezultātas parasti ir saistīts ar kaut kādu, nu, mēs nomirstam respektīvi no kaut kādām citām problēmām, no sirds darbības vai no kā tāda. Bet nu, tie riski noteikti mums palielinās, esot atrodoties ilgtermiņā kaut kādās vidēs, kur ir palielināts gaisa piesāņojums. Un par to tas ir ļoti daudz Eiropā pētīts un arī citur pasaulē, kādā veidā. Cik tiešām slikti ietekmi piesāņot gaisa patērēšana rada cilvēku veselībai. Tas, laikam, no manas puses arī šajā brīdī viss.